Galvenais lielais nākamais, nu, nākamais lielais notikums droši vien būs tas Bitcoin halvings, kurš ir paredzēts arī paskaidrot. Tas ir paredzēts visdrīzāk 24. Gada aprīlī, apmēram tas notiks, un tad tas ir ciklisks pasākums, kas ir iebūvēts jau Bitcoin kodā, kas paredz, ka ik pēc 4 gadiem, ja es nemaldos, aptuveni, nu, atkarībā no tā, cik daudz Bitcoin tiek mainoti, šis te mining reward, jeb atalgojums samazinās, viņš tiek samazināts būtiski. Un tas tiek darīts, lai neradītu inflāciju nevajadzīgu Bitcoinam. Tātad tas tiek darīts, nu, lai saglabātu tur nosacīt stabilāku to vērtību, un katru reizi, kad šis halvings notiek, ka šie, teiksim, atdeve šiem Bitcoin miningi, nu, tiem cilvēkiem, kas izmanto tātad datorsistēmas, lai mainotu Bitcoins, tātad šiem cilvēkiem tas it kā viņu rewards samazinās. Vienlaicīgi tas parasti novada pie cenas kāpumu, tas parasti tiek gaidīts šis pasākums, un nu, jā, droši vien, tas ir kaut kas tāds, kas ir jāskatās, un no tā arī izriet daudz citas lietas, kā tālāk viss attīstīsies, un kā tās cenu izmaiņas droši vien tālāk būs.